14 cilvēki, jūs noteikti esat pamanījuši kādu video vai bildi no mūsu ceļojuma. Daudz jautā, vai jūs vienreiz beigsiet viņus likt iekšā, mums beigsi ārā, kad jums tik forši. Tad atbildi ir, nē, mēs nebeigsim, mēs turpināsim likt bildes un video. Paldies! Čels, kas mums pazaudē maku un uzzina stresiņu, viņš parik pa laikam kaut ko pazaudē. Mamma viņam saka, maku, tu pazaudē veselo saprātu, tu pazaudē. A kāpēc tu svaru nepazaudē? Vieni jau foršākajiem mirkļiem Portugālē ir, ka tu vari izbaudīt vienu kārtīgu, veldzējošu, putainu alu. Šeit jūs viņu redzat. Laba, ne? Madre mia, te Portugālē supermens! Ar, brāc, osam, skatieties, lido! Diving paraugu demonstrējumu, neatkārtoju to mājās. Tur aiz mākoņiem ir saulē, tur aiz klīns ir alā. 6.30 saulēkts. Atcerieties to foršo putaino portugāļu alu, jā, viņi ir aiz tās klīns, un mēs tūlīt tur peldēsim. Arvidērči, ui, tas nav portugāļu. Šī beidīgā seja nozīmē, ka mums jāpavad supervilla Portugālē. Uz atvadām vēl paņemšu puskodīšu ananāsu. Jau ceturtā diena Portugālē, nu tie smukie skati tak ir piegriezušies, nu konkrēti piegriezušies, nu. Ha, joks nekas nav piegriezies uz Izraēlu skaistī, ha! Tikko no okeāna peldes, mati vēl slapji, varam redzēt ar pašu okeānu, vispār Portugālē ļoti sālīta dzīvošana. Okeānā tik sāļš ūdens! Čau, ragāce! Spēlēsim Portugāļu nacionālā spēli. Tās pašas latviešu variants paslēpēm, tikai paslēps mandarīnu krūmos.